Sabiedrisko pakalpojumu regulatora apstiprinātie siltumapgādes tarifi Latvijā liecina, ka otra dārgākā apkura pēc Lēdmanes ir Grobiņā. Tā kā tarifu lielāko daļu veido kurināmā izmaksas, šonedēļ ir sākušies ilgi gaidītie vērienīgie centra katlu mājas rekonstrukcijas darbi, lai no gāzes apkurs pāriet uz salīdzinoši lētāko šķēldu. Par izcinājumiem aizpots televīziju. Siltumenerģija ir dārgs prieks, atzīst Grobiņas novada namsaimnieks vadītājs Raivis Ļaudams. No viņa apsaimniekotajām mājām 23 saņem Grobiņas siltuma pakalpojumus. Runājot par apkuras rēķiniem, novembrī tie bijuši visai atšķirīgi – no 40 centiem līdz pat 1,5 eiro par kvadrātmetru. Lielākoties tas esot atkarīgs no katras mājas tehniskā stāvokļa un pašu iedzīvotāju aktivitātes mājokļu siltināšanā, lai samazinātu kopējo siltumenerģijas patēriņu. Mēs arī kādam apsaimniekotāji cenšamies mājas līdzekļu ietvaros, mainīt logus, durvis, es domāju, ārdurvis, kāpiņtelpu logus, tādējādi mazliet to māju padarot siltāku. Ja būs kārtīga ziema, tad varēs redzēt, kā mums ies ar to apkuru, ar to maksāšanu. Grobiņā centrālā apkura tiek nodrošināta no divām katlu mājām, kurās kā kurināmais tiek izmantota gāze. Lai mazinātu šī dārgā izeja materiāla ietekmi uz siltuma tarifiem, nu pat uzsākta centrālās katlu mājas rekonstrukcija, kas ir sen gaidīts projekts. Plānots, ka līdz nākamā gada vidum te tiks uzbūvēta šķeldes noliktava un uzstādīt šķeldes apkures katls, kas ļaus būtiski samazināt kurināmā izmaksas. Tarifs tiks pārskatīts. Tas nozīmē, ka mēs pēc visiem aprēķiniem, pēc esošās situācijas, varam samazināt kurināmo par 20%. Un tai skaitā mēs varam palielināt arī šo te cita veida, konkrēties šķeldes, kurināmā īpatsvar par 40% pret esošo kurināmo. Lai paaugstinātu centralizētās siltuma apgādes efektivitāti, jau šī gada sākumā Grobiņā ar Eiropas fondu līdzfinansējumu tika pabeigta siltuma enerģijas pārdeles un sadales tīklu būvniecība, kas izmaksāja nedaudz vairāk par 500 000 eiro. Savukārt katlu mājas rekonstrukcijā tiks ieguldīti 810 000 eiro. Sēlga Drenne, Edvins Svēles, aizputs televīzija.